man, gan arī Latvijas radio valdes locekļiem Jānim Sikstim. Viņš no paša sākuma ir ticis informēts par to, kā šis projekts attīstās. Un, nu, es nezinu, kādēļ šī informācija nav tikusi nogādāta līdz jums. Labi, bet kā tad būs ar frekvenciju? Cik es saprotu, nākamajā gadā, kaut kādā brīdī, nu, līgums ar Radio Naba tā kā vairs netiek turpināts. Tā ir? Ir kaut kāda sakarība ar šo jūsu projektu? Nu, jābūt precīziem. Tas, ko, tas, kas netiek turpināts, netiek turpināts, un šobrīd tiek pārtrauktas līguma. Bet to, to arī būtu precīzāk jājautā Latvijas Radio valdes locekliem. Bet, principā, netiek turpinātas līguma attiecības ar Latvijas universitāti. Tad, tad tas noslēdzās, nemaldos, februāra sākumā, jo Latvijas radio, saņemot šo te valsts finansējumu, ir pats spējīgs nodrošināt nu, saturu šajā, šajā frekvencē. Bet veidojot, un es arī gribu pateikt līdz galam, veidojot šo te saturu, ir, un arī prasot šo te finansējumu, ir ņemtas vērā arī pašreizējās iestrādes, kas ir bijušas šajā frekvencē līdz šim, proti Radio Naba. Un arī tas, nu, šajā te budžeta pieprasījumā, tad, kad uz to tika iets un prasīts, tad Nabas, Radio Nabas vārds un arī saturs tika pieteikts, kad šī te sadarbība tiks turpināta. Radio Nabas, nezinu, vai tiks integrēta vai, vai kaut kādā citā veidā šie te raidījumi, tiks saglabāti. Jā, tur ir, protams, jautājums par apjomu, par raidstundām un citām lietām. Principā, nu, sadarbība tiks turpināta. Un nekas no, no tā laika nav mainījies. Man tomēr liekas dīvaini, ņemot vērā visiem zināmo Radio Naba, es teiktu, anarhistisko dabu, kur, nu, šie autori, raidījumu veidotāji nāk un iet, principā, tur ir jārunā ar konkrētiem cilvēkiem, ko un kā jūs gribat sadarboties, bet es gribētu nolasīt no šī paziņojuma konkrētu tekstu, ja? Tātad, jau no 2014. Gada 1. februāra tiek pārtraukta programmas darbība FM 93.1 frekvencē. Tātad, un galvenais, ka tas ir Latvijas radio paziņojums, es nesaku, ka to izstāstāvi, bet tātad par vienpusēju līgumu laušanu, nu man... Protams, es tavā vietā tagad teiktu, jā, tas Latvijas radio, es īsti neko nezinu. Bet tas, tā ir vienpusēja līguma laušana, kurai, nu, tomēr, nu, tur arī jābūt kaut kādai priekšvēsturē. Nu, tomēr man tas šķiet jocīgi, es nezinu. Es tomēr gribētu iesaistīt šajā brīdī sarunā Aldi, varbūt tev ir kaut kādi vārdi, bilstam par līdz šim dzirdēto. Jā, par līdz šim dzirdēto ir tieši tā, kā Kārlis teica, kad Radio Naba tika informēta. Tika kaut kas pajautāts viedoklis vai kādas citas lietas, bet nu, pagaidām liekas, ka par Radio Nabas informēšanu tālāk neesam tikuši. Man tāds viedoklis ir radies. Ja, nu, man liekas, jāskatās šīs visas lietas arī pa posmiem. Nu, pirmais posms bija vispār saprast, kā mēs to darām un vai mēs to darām kopā. Un man liekas, par šo tā kā vienošanās tika panākt vasarā, jā, ka mēs to darām kopā. Un tagad ir jau konkrētāk arī, tagad iesniedzot sabiedrisko pasūtījumu elektronisko mediju padomē par to, kāds tas šis saturs būs, kas būs konkrētie raidījumi. Nu, tad jau ir jāsāk veidot tās konkrētākas aprises un loģiski, tad sarunas ir jau par konkrētiem raidījumiem, par konkrētiem raidlaikiem un tā tālāk. Bet tas, man liekas, to nevajadzētu saistīt konkrēti ar šo te līgumu izbēgšanu ar Latvijas universitāti. Jā, tas, protams, izskatās kā skaļš paziņojums, bet tas nenozīmē to, ka Naba tiek slēgta. Jā, iespējams, ka uz diviem mēnešiem, kas ir februārs, marts, man grūti pateikt, kas šajā frekvencē skanēs tajā laikā, vai tā būs mūzika, vai kas cits. Cik es zinu no Madara, tad šeit ir iecerēta studijas rekonstrukcija vai kas tam līdzīgs. Bet, principā, 1. aprīlī arī šis te plāns paredz, ka šī frekvence tiek apdzīvota pilnas 24 stundas ar saturu, ar raidījumiem. Nu, jautājums, cik daudz naktī kaut kāds saturs tiek pārraidīts, bet, principā, tajās stundās, kas ir nu, no 7. rītā līdz 24. vakarā un arī dzene, brīvdienās no rīta līdz pašam vakaram ir saturs. Arī naktīs ir paredzēts saturs, bet jautājums, protams, ir, nu, kā kurš to
to aizpildu. Man liekas, ka tas ir vienkārši tas saruna process, kas šobrīd ir izcinās, un mēs šis paziņojums no studentu padomus ir vienkārši šo sarunu kaut kādu loģisku sastāvdaļu. Es gribēju jautāt. Droši, jā. Vai jums ir kaut kāds apris, apmēram, to, kā varētu izstīties šis piecumi, piemēram, arī raidījumu ņemšanu no nabas, jo cik ir lasīts, piemēram, sociālos mēdījos, nabai esot atvēlēts, vai, nu, pēc idejas, tāds apsvērmē, nu, kaut kāds naktstundas, un arī brīvdienas, un tādā veidā tieks aizpildīs šīs nakts pārraides, taču pārējais laiks paliek otram rādījā. Nu, te ir jāsaprot divas ļoti svarīgas lietas. Pirmkārt, jā, nakt, un tas, ko jūs teicāt, tas šobrīd nav melots, bet ir jautājums arī par to, kas tiek piedāvāts vēl papildus šīm te brīvdienām un nakts stundām. Un ir, nu, kā mēs to esam iecerējuši, ka tas raidlaiks, jā, nu, katrai radiostacijai svarīgākais ir rīts. Nu, ja tu uzvari rītu, vai ne, ja tu spēji paņemt auditoriju ar rītu, tad tu paņem pārējo auditoriju arī visas dienas garumā. Un loģiski, ka mēs to rītu mēģināsim darīt taisīt tādu, ka tas ir maksimāli populārs, nu, tad loģiski, kad uz vakar pusi, nu, loģiski samazinoties auditorijā, jo tas vienkārši radiostacijās tā notiek. Jebkurā radiostacijā, nu, tas televīzora laiks no tālāk, nu, tā mūzikas dažādība, nu, tiek veidot dažādākā mūzikas listē, jā, tur parādās vairāk alternatīvās lietas, ko daudz, nu, pārstāv nav, un tad ir jautājums, nu, kā šīs tas stundas līdz 2024 izskatās. Mūsu iecerē ir doma, ka šīs ir tādas viena ētera personības stundas, nu, dalot varbūt tādās divu stundu blokos no 8 līdz 10 un no 10 līdz 24, ka tur ir divas, ka tur ir divi ētera personības. Tas, kas nabā ir vienmēr bijis, nu, kad ir ļoti daudz un dažādi raidījumi, kad ir ļoti daudz un dažādi veidotāji un autori, mēs to gribētu redzēt, ka tas ir kaut kāds tāds viens cilvēks, kas to auditoriju tajās stundās uzrunā, nu, respektīvi, ka tur katru vakaru nenotiek kaut kas cits. Jā, tur izņēmums varētu būt piekdiena, kur mums ir arī savs tāds ieceres, bet tas piedāvājums ir tāds, ka, jā, ja jums ir šis cilvēks un ja jums ir šī vēlme, tad jā, kāpēc ne? Un cik arī es tagad pēdējā laikā, nu, es neesmu īpaši liels nabas klausītājs, man jāatzīt, es arī neesmu cik Latvijas radio stacija klausītājs, bet tagad es klausoties, es vienkārši zinu, kad ir, starp jums ir tādi cilvēki, kas mīrīgi to varētu izdarīt, un kāpēc viņiem to nedarīt. Labi, jautājums bija labs, reklāma arī bija, protams, ļoti laba, un es nebrīnos, ka par 700 tūkstošu eiro var aizpildīt pat ne tikai 24, bet varbūt arī 48 stundas diennaktī. Man ir, protams, te neliela piebilde un neliels iestaprinājums arī, kā šis viss ierakstās vai neierakstās tās augtajā vienotā sabiedriskā mediju plānā, kurš tā tapa, tā netapa, tā uztapa, ziniet, tā kā pasaciņa par to, kā skudriņa tipa, tapa, tupa. Jā, bet paklausīsimies, mums bija alus pučā šī pati Zane Čulkstēna, jā, kurā bija viena no šī lielā projekta vadītājām. Ko tad viņa īsti teica par Radio Naba? Tur ir fragments izgriezts uz 20 minūtiem, nu visu mēs neklausīsimies, tā es ceru, ka viņš arī man tagad skanēs. Mēģināsim ieslēgt. Šodien studijā turpinās Alus Pučkā, jau katru trešdienu no 4 līdz 5. Dīdzis, es varētu arī modītājs, arī mums šeit vēl ir Ieva. Zane, tu esi, nu, viena no tiem diviem cilvēkiem, kuri strādā ar īpašu projektu. Uzdevumā, cik es saprotu, no NEPLP, no šīs neizrunājumās burtu kombinācijas, jā, tad izpētīt, noskaidrot, nu, kādam tad tam jaunajam sabiedriskajam mēdījam vajadzētu būt. Un tu vairāk esi pievērsusies saturiskajai pusē, jā. Kas līdz šim ir nonācis? Kādi varbūt ir tie daži pamatsacinājumi, kas ir tāds, kas ir tāds, nu, kas ir tāds, cik rači, un tāds, kas ir šodien, man ir jāatbūt, radio un Latvijas televīzijā. Nē, bet process ir 5 mēneši. Bet tas agenda no tā, ka jūs to ierakstījāt? Nu, tur vienā brīdī ļoti slovenā radio nav. Decembra beigās, un sākotnēji mēs
plānojam nu, šo darbu sadalot 14 darba grupās, viņas beigt secīgi, tad tagad jau mēs esam sapratuši, ka šīs visas daļas ir savstarpēji saistītas, ka un, faktiski visu laiku sanāk tomēr atgriezties arī, piemēram. Mēs šeit aiziesim nelielā pauzē, mums ir nedaudz jāpatina uz priekšu ieraksts, pagaidām paskanēs nedaudz mūzika. Kā jaunā studija? Jauka? Kā lūdzu? Kā jaunā studija? Tā, ko mēs tagad ceļam, nu, principā viņam ļoti labi. Viens ir daudz ir? Nu tā, lai ērti strādāt, ir viens cilvēks pa pulc, tad ir galvs, divi cilvēki, nu kādi vēl trīs cilvēki, nu tā, kādiem četriem cilvēkiem pieciem tur ir dot ērti. Kā 11. Jā, iesaka gaisā? Mēs ejam 11. Gaisā, nu ejam ar vienu rītu raidījumu gaisā, tas ir viss. A kas noteiks tad, ja nākamgad nepiešķirs finansējumu atkārtot? Nepiešķirs finansējums 15. 16. Gadam. Šo budžetu, kas tagad saimā tiek apstiprināts, viņš ir gan uz 15, gan uz 16. Un, nu labi, jūs varu, protams, ar tiem 700 tūkstošiem runāt, bet 500 tūkstoši, 530 kaut kādi ir tie tūkstoši šogad, bet ļoti liela daļa ir arī vienreizējiem izdevumiem, nu, kas ir Zaķu salas studijas būvniecība Zaķu salā, apraide. Principā tā nauda ir mazāka, viņai nemaldos ir zem 400. Pārsarā viņi tiešām ir satura veidošanai, nodrošināšanai. Kāpēc aķi salā? Tāpēc, ka no vienas puses tas ir loģiski, tāpēc, ka no radio nedzīvo vairs tā kā uz vientuļas savas kā radio, bet, man liekas, nu, jādomā mazliet strateģiski uz priekšu, kā to var sasaistīt ar televīziju. Nu, televīzija, Latvijas televīzija arī ir problēmas ar jauniešu auditorijas uzrunāšanu. Mēs to varētu... būtu kā viens tāds viens kopīgs projekts? Nu, zem vienu vārdu? Nu, tas, kā mēs to eksponētu Latvijas televīzijā,